Rīga šajās dienās zum, gavilē, dimd, trallina un dūts. No malu malām visā pasaulē sabraukuši Latvijas sirdī, dejotāji, dziedātāji un spēlētāji mums visiem kopā ļauj piedzīvot pāri plūstošu mīlestību pret savu zemi un tās tradīcijām. Un lūk, kāds interesants ģimenes stāsts. Kad Andris Rolavs saņēma zvanu no tēta, ka jāpalīdz dzimtenei, sākumā viņš domājis, ka jābrauc Latviju aizsargāt no agresīvā kaimiņa. Bet izrādās, jādejo. Andris dzīvo un strādā Īrijā, un nekādas iepriekšējas dejošanas pieredzes viņam nebija. Bet nu viņš kopā ar Skrundas senioru deju kolektīvu Virši ir viens no svētku dalībniekiem. Ar Andri tikās Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Tagad atceros, rādīju sportzālē. Pirmā polka, otrā polka, trešā polka, ceturtā sāniņš ievelk un kaut kas tur viens, divi, trīs. Vēl ar nelielu satraukumu un partneris atbalstu, bet dejas es redzēju visu jūru soļi, Andrim Rolavam izdodas arvien raitāk. Viņš par savu pusi Latvijā sauc Nīgrandes pagasta kalnus, kas atrodas Saldus novadā. Bet no jau kādus 12 gadus Andris strādā Īrijā vadošā amatā kādā pārtiks ražotnē. Dziesmu un deju svētkos nav bijis, arī nav bijis nevienā kolektīvā. Līdz šī gada sākumā atskanēja zvans no tēta, kurš dzīvo kalnos, bet dejot brauc uz Skrundas senioru deju kolektīvu Virši, ka kāds dejotājs izgājis no ierindas, tāpēc jābrauc uz Latviju palīdzēt. Un pilnā nopietnībā saka Andri, nu, dēls, dzimteni sauc palīgā. Es domāju, ko lielais agresīvais kaimiņš pārnācis pār robežai. Es jau sabaidījos, es saku, jābrauc. Un dejās viņš saka, dejot. Kā dejot? Man nekāda sakara nav. Jau kādu laiku Kevenā esošais latviešu deju kolektīvs aicinājis Andri dejot, bet viņš vienmēr atteicis. Tad nu pieteicies, lai pirms braukšanas uz Latviju iemācītos dažādus pamatsoļus. Latvijā ieradies vairākas dienas pirms svētkiem. Mēs pastrādājām tikai divatā, lai parādītu, kādi ir tie pamatsoļi, kas ir jāzina tajā dejā. Un tad kopā ar kolektīvu atkal bija mēģinājumi. Un tā, es domāju, ka viņam tas ir tiešām tāds izaicinājums. Šis Covid laiks mums bija diezgan sarežģīts un grūts. Šī gatavošanās uz šiem svētkiem bija patiešām grūta, bet mēs to izdarījām, mēs esam šeit. Un papildspēki ir ieradušies no visām pusēm. Vai cik labi, kā man patīk, ka šitā atkārto pa solīti. Tad jau beigās būšu lietas koks. Diez, vai viņš būtu izbaudījis dziesmu svētku atmosfēru. Meita tā man ir daudzreiz bijuši dziesmu svētkos, bet dēls nekad nebija. Viņš tā, nu, tā vīdzagunīgi, kā teikt, uz to visu skatījās, bet nu šobrīd, jā. Tad, kad dabūju karogu vēl rokās par Rīgu panest, nu, viņa nacionālā pašapziņa ir tik augstā līmenī. Arī Andris atzīst, ka gājiens bijis fantastiskām emocijām piepildīts un katra diena nāk ar ko vēl neizjustu. Skatoties, kā šis deju kolektīvs ir un cik nobrieduši un daudzveidīgi un kā viņi māk atpūsties un kā viņi māk ielikt emocijas visā iekšā, tas ir tāds maziņš mikrokosmos šeit notiek. Un tad, kad tie daudzie mazie mikrokosmos savienosies lielajos dziesmas svētkos, vēl es nespēju iedomāties, kāds sprādziens tur būs. Un var droši teikt, ka pēc šiem svētkiem vismaz par vienu dejotāju būs vairāk. Savu nākotni Andris saista ar Latviju. Nu kā, nu Latvija tā ir tēvī, nu bez tās jau latvietis nav latvietis. Ieva Benefelde, Olants Peršavits, Skrundas televīzija.